Latvijas īsā vasara ir pilnbriedā, un tā vien gribas prom no pilsētas, pļavās, ziedos, dabas skaļajā klusumā. Ļaujoties šīm ilgām, dodamies mūsu zemes dienvidu virzienā, uz Sēliju, kur Mēmeles upe kā robeža šķirtne atdala Latviju no Lietuvas. Savukārt, blakus esošās Susējas krastos slējas Ērberķes muiža, kur izdzīvojas laikmetu griežos, nu iekļaut turismu ceļvažos kopā ar gleznaino gandrīz 8 hektārus plašo parku un 1700. Gadā iesvētīto baznīcu, kas iekļauta Eiropas kultūras mantojumā. Bijušajā Ērberķes muižā, kas reiz bijusi vācu barona īpašums, kopš 1925. Gada ir Mazelvas pagasta skola, kur par vēstures skolotāju ilgu gadu garumā strādā Emīlija Varkala, noveda pētniece, kas te izveidojas arī muzeju, savākdam savu ciemu vēsturei nenovērtējumu materiālu. 1475. Gadā Ērberģes novads pirmo reizi ir minēts kronikā. Tad, kad Lionijas ordiņa mēsteris Mengede izlēņoja kādam selenam zemes gabalus pie Mēmeles upes. Un uz šiem zemes gabaliem izauga Ērberģe un Kurmene. Pamazām šie zemes novadiņi paplašinājās un ar laiku apmetās baroni uz vietas dzīvot. Šīs muižas iet no rokas rokā, tie zemes īpašumi. Nu, pēdējie baroni bija barons Hāns, Hānu dzimta, no 1833. Gadā. Mēs ielūkojamies šajās vēsturiskajās fotogrāfijās, kurās tverti mirkaļi no kādas, kā liekas, pilnīgi citam tecējumam pakļautas dzīves. Ar mieru un stabilitāti, kas izrādās tikpat relatīvs kā viss šajā redzamajā pasaulē. Atnākot brīvvalsts laikam, abas muižas un dzirnavas baronam Francim von Hānam atsavināja. No šeit dzīvojošo kunga atvases ir izklīdušas visā plašajā pasaulē, kas attiec uz vēsturiskajām personām, kuras tereiz mitušas un sapņojušas savus lielos dzīves sapņus, nostāst iespējams ir vairāk nekā faktu. Interesanti, tāds skaists parks ļoti apkārt, bet pastāv tāda leģenda, ka šeit esot pazemes ceļš kilometra garumā līdz baznīcai, vai tā ir taisnība? Nu, agrāko laiku skolēni paši it kā ir līduši pa šo pazemes eju, bet nu tālu nav aizgājuši. Pēc tam to pazemes eju ir aizmūrējuši. Nu tā stāsta, kad ir aizgājuši pazemes eja līdz baznīcai. Ērberģes draudz pirmo reizi tiek minēta 1590. Gadā. Salas muižas mazās svētā Bartolomeja vārdā sauktās koka baznīciņas sakarā, kas pastāvēja līdz 1700. Gadam, kad Ērberģes muižas īpašnieks zviedru majors Vītinghofs Sēli uzcēla tagadējo Ērberģes mūru baznīcu ar 220 sēdvietām. Joprojām tajā ir ievērības cienīga svēto apustuļu gleznojumu, pazemes kapenes, kur sarkofāgi lielākoties gan ir izdemolēti, bet diemžēl tā zaudējas savu skaisto altāru gleznu Jēzus svētī bērniņus, kas te nostāvējas līdz pat 1955. Gadam. 1955. Gadā divi ērbeļtieši ielauzās baznīcā un šo gleznu sagrieza tā, ka viņu vairs restaurēt nevarēja. Un no tā laika tagad ir cita glezna. Kāds bija šīs draudzes liktenes padomi laikos? Īstie dievlūdzēji tie gāja uz baznīcu un lūdza. Nu, tad kādu laiku baznīca bija nu, avārijas stāvoklī, bet paldies Dievam, te nekādas noliktavas, nekas netika ierīkotas. Par to, lai Ērberģes luterāņu baznīca vienmēr būtu sapost, ilgstoši rūpējās Lapiņu ģimene. Tagad šos pienākumus pilda Kristīna Sermula un Milda Mēnesi, kuras, protams, ne tikai sakopi celtni, bet mēģina arī apkārtējos cilvēkus pievērst ticībai, aicinot pievienoties draudzei. Cilvēki jau grib nākt, bet tomēr kaut kas viņus attura, kaut kas viņus attura. Vai jums pagastā arī ir tā, ka, teiksim, daudz brauc prom, peļņas darbos, jo taču ļoti grūti laukos nopelnīt, kā ir? Nu, diezgan daudz cilvēki brauc projām un
Es vēl zinu, ka tagad taisās arī braukt jau tūlītās projām bērniņus vest uz internātu skolām, un pati mamma grib braukt peļņā uz ārzemēm, jo nu, laukos dzīvot ir grūti. Es domāju, ka vecāki šajā gadījumā ļoti grēko attiecībā uz bērniem, jo kad gan mamma visvairāk ir vajadzīga, tā ir bērnība, arī jaunībā. Tad, kad bērni būs izauguši lieli, tad mamma vairs nebūs tik daudz vajadzīga. Jā. Un es domāju, ka tādi bērni arī vecumā varbūt arī savus vecākus pamatīs. Skolotājs sacītie vārdi var šķist skarbi un tomēr patiesi. Par to liecina bērnu nami un veco ļaužu pansionāti, kuros, lai iekļūtu, vēl ir jāpastāv rindā. Un Erberģē šī problēma arī nav gluži sveša, jo tepat netālu esošajā Lielmēmeles muižā atrodas sociālās aprūpes centrs Mēmeli, kurā mīt jauni un veci cilvēki ar mentālām problēmām un visai atšķirīgiem likteņiem. Mēmeli ir viena no vislabiekārtotākajām šāda veida iestādēm mūsu zemē. Te strādā apbrīnojumu saliedētas kolektīvs, direktors Mārītis Grigāns vadībā, rūpējoties par aptuveni 200 iemītniekiem. Un savu iespēju robežās mēģinot nodrošināt ne tikai viņa fiziskās, bet arī garīgās vajadzības. Mēs šeit viesojamies ne pirmo reizi. Pēc 5 vai 6 gadiem, kopš apmeklējām šo vietu, ir izdarīts daudz. Apgūtas jaunas telpas, iekārtojot gan frizētavu un kamīnu zāli, kā arī dažādas relaksācijas un darba terapijas telpas, gan dārznieces Dzidras Ivanovas vadībā paplašināts un labiekārtots parks ar daļdārziem, puķiem apstādītiem celiņiem, ziemas dārzu. Pansionātiem mītniekiem tiek rīkoti koncerti un pasākumi ar izbraukumiem arī ārzemēs. Bet tomēr ir kaut kas netverams, kas ir pāri visiem materiāliem labumiem – attiecības, rūpes par otru un mūžīgās ilgas mīlēt un būt mīlētam, vajadzīgam. Par to tad arī mūsu tālākais stāsts, ielūkojoties cilvēkos, tajos, kas šajā aprūpes centrā dzīvo un tiem, kas tajā strādā. Ja pareizāk sakot, kalpo. Sveiki! Sveiki! Ko labu dari? Nu tā, dzīvoju. Pārdien! Šito te sienācu pateikt, ka ceturtdien braucam uz kapiem pie mammas. Jā, šito ceturtdien. Jā, mums ir piemineklīts sagatavots. Jā, tad uzliksim piemineklīti kaut kur no rīta aizējis pirti nomazgājies. Sen neesmu bijis, bet vai es varēšu atrast savu mātes kapu, nu, viņš atradīsies. Aizaudzis būs ar zāli. Nā, mēs tagad bijām, reku Ringu glabājām, ka bijām vēl, bijām piegājuši visi pie mammas. Jā, ir jau redzams, kur ir. Labi, tad jā. Esam novienojušies, jā? Jā. Pansionāts cilvēkiem ar īpašām vajadzībām šeit bija arī padomu laikos. Toreiz būdams biedz visai apkārtnei, ar savu nolaistību vien, kā jau tas piederējās tai sistēmai. Kopš 1995. gada šeit par direktoru nozīmēja Mārīt Grigāna. Un viss izmainījās kā uz burvi mājien, sākot no saimnieciskajām lietām un beidzot ar kolektīvu veidošanu. Neatsverams palīgs Mārītai šajā darbā ir viņas vīrs, direktora vietnieks saimnieciskajā darbā Arvīds Grigāns. Kurš pielicis nemazums pūļu un sirds degsms, lai te viss būtu tā, kā ir tagad. Arvīd, jūs strādājāt par kolhozu priekšsēdētāju, tad, kad vēl bija kolhozs šeit, un atnākot uz šeien, jums nevajadzēja stipri pārorientēties, strādājot visā šajā saimnieciskajā jomā. Nu, zināma specifika bija. Nu, pamatā bija jāpierod pie klientiem, kaut gan te blakus strādāja, bet nu, toreiz nedomāju, ka būs tik grūts adaptācijas periods. Ā, tomēr grūti bija? Nu, 4 mēneši tomēr pagāja. Tas bija grūti vienkārši redzēt tev cilvēku problēmas, vai kā? Kā tas bija? Problēmas, un otra lieta, te dzīvoja ļoti nesakārtotā vidē. Viss bija ļoti nolaists,
Nu, to normālam cilvēkam to nemaz nevarētu stāstīt, kādās apstākļos agrāk dzīvojām. Tos pat, nu, tagad salīdzināt to jau var. Ar tiem laikiem praktiski nav iespējams. Mm-hmm. Bet vispār bija, psiholoģiski to bija ļoti grūti uzņemt. Mums te ir tie apstākļi, džakūzija, vannas un sporta zāles, trenažieri un nezinu kas, izbraukumi ļoti daudz, visādas nodarbības. Bet vai ir kaut kas tāds, kas viņiem pietrūkst? Redzat, pietrūkst ģimenes. Jo šodien praktiski, nu, mēs esam, nu, šobrīd esam 207 klienti. Nu, jā, ģimenes attiecības, nu, vienam 10 cilvēkiem, tas ir labi. Mm-hmm. Tas mani personīgi visu laiku ir nomācis, ka mums tā saikne kaut kur pazudusi ir. Bieži vien iznāk tā, ka klienti ir vajadzīgi tikai mums un vairāk nevienam. Es gribu dažus vārdus pateikt, Rīkst. Es gribu tikt ātrāk mājās. Ka es esmu nojūgusi savu ģimeni. Es dažu sanitāriem arī kaut ko palīdzu. Es eju uz dārzu, kādreiz reti. Draugs mani pameta. Ka es gribēju tikt savas mamītes. Ar brigadieru tik strādāju. Brigadieru. Un vīrs arī bija, jā? Vīrs kompanieris, šoferis, traktoris, skaists vīrs, skaists dzels, skaists skaistiem cilvēkiem, skaisti bērni. Jā, tad cik te jums bija bērni? Dēls un meita, divi galvi, kā pēc plāna, brālītis un masiņi, jā. Jā, tuvu, jā, viens otram. Cik te viņiem ir tagad gadu? Nezinu, tā dēlam 40 gadi un meitai 37. Jau veceli, jo nezinu, kur viņi man... Nē, nu viņi liekas zinas par mani, bet nu, tā braukt ar runāt ar mani nav bijuši, nav ne, neko nerunāt. Gaidāt jau laikam taču ļoti... Es man tur vairs tur nav, ko tur nemaz negribās. Es tik sakriņķē vairāk cilvēku, tad tur runā, kas tur vairs tur. Jūs atbrauc arī mamma, tētis, kāds atbrauc? Nē, mums nav vesāki. Man jau vispār man jau bautonē pabrauc un es tā pameta mani. Es esmu bez vecāki vispār tad... nulē. Jā, mēs tāpat... nekā, man nav ne tēvs, ne māte, ne kāna. Man jau visu māte un tēvu visu man pametu. Bet kāds atbrauc ciemos kādreiz? Nu nē. Bet laikam tikt gribētos, ka... Nu, es gribētu arī jābūt veca, bet nu nē. Man jau tikai manas dokumentus bija rakstīt, ka mani vecāki dzīvo Liepājā. Jā, bet viņi nezin, kur es esmu. Pusi klienti, viņi vispār nezin, kas tas mamma. Viņi varbūt zina tik to vārdiņu, kas tas ir mamma, viņi nezin. Viņi nezin, kas tas ir ģimene. Viņi nāk no bērnu nāmiem, no slimnīcām, bet ir tādi, kas saprot, kas grib mammu meklēt. Un ir tādi gadījumi, ka mēs mammu to atradām, bet mamma negrib viņu, un tagad mums vajag... Pateikt, ka mēs nevaram to mammu atrast, tāpēc, ka mēs nevaram pateikt, ka mamma negrib viņus vairāk redzēt. Pansionāta iemītnieki šeit strādājošās sievietes mēdz tēvēt par mammām. Un dažkārt šī saikne kļūst apusēji. Ziemas dārzā mēs satiekam vienu no viņām, dārznieci Dzidru Ivanovu. Jums ir konkrēti cilvēki, ar kuriem jūs strādājat. Es domāju, ka tas varbūt neietilps nemaz jūsu darba funkcijās, bet šie cilvēki, jūs viņus tā iesaistat, varētu teikt tādā darba terapijā. Jo ne tikai dārzā, bet arī jūs te groziņus papinat ar viņiem, jo jūs esat liela rokdarbniece. Es zinu, ka jūs tur arī kaut ko tamborējat, išujat un adāt. Man gandrīz jāsaka, viņi atrod arī mani, kam patīk. Te ir viens Harijs Putniņš. Viņš šeit nonāca un viņš, es te pat strādāju un viņš pie manis jau pienāca klāt un sāka rakt un viņš pie, no manis neatiet tagad nosn. Un tāpat Jurītis arī, nu tā mēs esam abi divas kā māte ar dēlu. Es jā, es tieši to gribēju teikt. Jā. Jūs arī uztverat gandrīz kā dēlu. Es viņu tiešām uztveru un es viņam dzīvoju līdz un es viņu pamācu un arī tādā intīmās pat gandrīz lietās pat pamācu un netik vēl darbā, par darbu vispār nerunājot, bet viņam arī ir uz to interese. Jūs redzat kādu tā kā tādu misiju visā tajā, ka jūs viņiem palīdzat? Man tā tie cilvēki patīk un tā līdz ar to viņi laikam tā
pienāk pie manis arī. Jums ir pedagoga dāvanas, ne? Nē, es teikšu, ka man nav pārāk. Tur jābūt tādai citai pacietībai. Man ir pacietība tur ravēt un stādīt un visu to. Bet, ja cilvēkam patīk, tad man nav žēl laika. Jā, tad es ar viņiem varu darboties un viss tā. Ja viņam tas prieks sagādā, arī man ir prieks. Interesanti, ka tu visus šos gadus ļoti sadarbojies ar Dzidru dārznieci, jā? Viņa saka, ka tu viņai tā kā dēls esi. Tu arī tā jūti, ka viņa tev tā kā mamma? Es jūtu, jā. Jā? Toreiz mēs ar tevi runājām, tu stāstīji, ka tev ļoti pietrūkst, ka pie tevis neatbrauc neviens. Vai atradās tavi radi? Nē, nav. Tā arī neatbrauc neviens? Nē, neviens nav atbrauc. Vai tu esi samierinājies ar šo te faktu pa šiem gadiem? Es esmu samierinājies. Jā? Un ne pret vienu neturi dusmas nekādas? Nē, esmu dusmīgs. Kas ir cilvēkam pats svarīgākais, kā tev liekas? Kas tev ir pats svarīgākais, lai tev tas būtu? Pēc kā ilgojas tev sirds? Miers, klusums, prieks. Miers, klusums, prieks, ieguvums, kas ne par kādu naudu nav nopērkams. To, uzsākot šeit darbu, saprata arī centra direktora Mārīta Grigāna, un šī bija pirmā šāda veida iestāde, kur tapa kapela. Katru rītu te notiek svētdienas stundas, ik mēnesi tiek celebrētas svētās misas. Kaut kas man patīca priekšā, kad tas vajag, kad tas nepieciešams, jo īstenībā šeit ir ļoti daudz vecu cilvēku un ļoti daudz ticīgu cilvēku. Un mums pietruka tas vietas, kur atnakt, kur palūkt Dievā, un tad, kad es redzu, kad mana tanta, ka tur gultinē lasa Bībele vai lūdzas Dievam, tad es domāju, tad turbūt taradas ideja, bet tas kaut kā, tas man kaut kas kaut ko teica, nodiktēja no augšas. Ļoti patikami, ka šeit nāk ļoti daudz. Viņi nāk paši, viņas viens šeit nespied nākt, bet viņam šeit ļoti patīk. Viņi tiešām šeit iegūst mieru un prieku šeit. Ticīgo garīgo aprūpu centrā Mēmel veic paulīniešu ordeņu mūki no Skaistkalns. Tie ir priesteri, kur neatkarīgi no tā vai ziem vai vasar brauc pie slimajiem vientuļajiem vecajiem, gan pansionātos un slimnīcās, gan arī dziļi mežos apslēptās viensētās. Katra reize, kad ierodas priesteris, tie ir svētki. Iespēja izkratīt sirdi, gan grēksūcē, gan arī tāpat aprunājoties, bet galvenais piedaloties svētajā misē un saņemot sakramentus. Dievs pārdz mums cietējiem. Mēs esam lielākie cietējiem pamestie. Lūdzu piedomus mūsu grēkus, kā mēs esam darījuši pārāk. Lūk, Dieva Jēzus, kas mēs pasaules grēkus. Svetīgi tie, kurus Dievs aicina pie sava galda. Kungs, es neesmu cienīgs, ka tu nāktu pie manis, bet saki tikai vārdu, un manā dēļ kļūs svētas. Pēc svētās misas tēvs Gabriels vēl apciemo tos, kur līdz kapelai veselības dēļ atnākt nespēja, lai gan pārsteidzoši redzēt, kā iemītnieki palīdz citam, ļoti slimos nesot pat uz rokām. Šoreiz Mēmelē kalpo tēvs Gabriels, citreiz tas ir tēvs Jānis, kur satiekam Skaistkalns klosterī. Tā dažreiz pēc tiem pansionātiem, kad es atbraucu, jūtos garīgi piepildīts, ka tu var aiznest to gaismu tiem cilvēkiem. Un dažreiz man ir tāds pārdoms, ka būtu ļoti labi, ja Seimas deputāti aizbraukt un pastītos, kā cilvēki dzīvo un kā viņiem var aiznest šo prieku. Ja būtībā, kad cilvēks aizbrauc, pirmais moments ir tā, ka sažņaudzās sirds, ka arī tā var cilvēku dzīvot un laimīgi dzīvot. Un tad arī vērtības nostājas pareizā vietā. Mēs tagad, kā saka, cilvēku teikt, daži varbūt ne visi, bet daži cilvēku teikt, uzskata, ka tikai nauda pats galvenais dzenās pakaļ un skaits sekundes un dusmīgi. Un tā dzīves steidzina, bet kad nonās vēl pansionātā slimnīcā, veco ļaužu pansionātā un arī pašām vajadzīm, tad arī no Dievs parāda, ka tomēr tas nav galvenais dzīvē. Galvenais dzīvē ir šī ticība Dievā, mīlestība, savstarpēja sapratni, un šīs garīgās vērtības, un tikai pēc tam visi pārējais teikt. Jā. Būtu vēlams katram cilvēkam kaut vismaz vienreiz mūžu apciemot šo vispār pansionātus un slimnīcu, jo
Jēzus arī teica savā, nu, runājot ar mācekļiem, apustuļiem teikt, jā, kad, ko tu darīsi manam vismazākam brālim teikt, to tu man darīsi. Tie cilvēki ļoti, ļoti gaida savus tuviniekus, māsas, brāļus, teikt, jā, un viņi ir tik uzreiz pēc tam priecīgi, ka dabūna kaut kādu ziņu no tuviniekiem, jā, jo būtībā viņi tādi paši normāli cilvēki, kādi mēs esam. Neko būtībā īpaši neatšķirās, jā. Un varbūt viņiem pat, es tā domāju, ka nenoliedzam, arī viņiem Dievs ir tuvāk, daudz tuvāk, jo viņi ir neviltot. Es kā garīdznieks teikt, jā, kā mūks priesteris brauc uz to vietu, it kā man vajadzētu nest to gaismu par Dievu un visu pārējo par mīlestību, bet izrādās tā, ka aizbūt uz šo pansionātu un slimnīcām, pats saņem to garīgo gaismu teikt, jā, un tad tu arī redz, ka tu esi vajadzīgs, ka būtībā es tevīm stāv vesela armija. Šie cilvēki, kuri par tiem apsola lūgties, mēs varbūt gribam šos cilvēkus izslēgt no sabiedrības, ka viņi nevajadzīgi un tamlīdzīgi, ja? Bet daudz neaizdomājas to, ka šie cilvēki ir bagātība baznīcā ar to, ka viņi šīs ciešanas, šīs varbūt veselība un garīgās ciešanas, viņi velta Dievam, kaut kādā nodomā konkrētā, ja, lai tie cilvēki, kas ir veseli, kas varbūt nav tik tuvu pie Dieva, lai viņiem Dievs apgaismot prātu, lai viņi kādreiz saprast, kas tad ir īstās ceļš, kas tad ir īstā patiesā vērtība, teikt, ja. Pienesi, ja kāds man nodara pāri, ja kaut ko izdaris, mazs par to cilvēku palūdz Dievu. Kā ir mācījis, ja viens no otrs cilvēks piedod, ja, tev iest piedos apakaļ. Aha, tu redzi kā? Vakā ir, un jā. Tā ir tieši rakstīts Bībelē. Es pa biru tādī lūdzu Dievu. Jā, lūzam. Es kaut kur jau trīs reizes pa biru lūdzu, ja viņa būtu vesela. Viņa vienkārši, viņa bija saslims ar muguri. Viņā muguru bija problēmas. Pienīci, kā jūs brauks pa Kristīgu radio studiju, ja, jūs pa sarunā, kas pusdesmitos vārt no Kristīgu radio, ja aizdos pa birutas, ja viņi būtu veseli. Dalgona, tu strādā te pie vissmagāk slimajiem cilvēkiem, tādiem, kas ir guloši, kas liekas, ka ļoti maz ko saprot. Cik ilgi tu te strādā jau? Nesen strādāju, pāris mēnešus tikai. Nav grūti ļoti? Nu, ir jau grūti, bet, nu, pamazām pierodu pie savām tantiņām un kapela. Tā ir viena no manām mīļākajām vietām, kur paslēpties, ja ir ļoti, ļoti grūti. Nāc palūkties jau? Jā, palūdzos pa visiem, tad paliek vieglāk, arī ja pašai grūti ir. Mm-hmm. Arī pa visiem slimajiem. Tad, kad tu nāc pie tiem cilvēkiem, nu viņi varbūt ir ļoti vientuļi, faktiski. Jā, bet viņi grib, lai viņus apmīļo, ar viņiem izrunājās. Katru dienu apstaigāja praktiski visas savas istabiņas korpusā. Nodaļā un aprunājos skaidru veselību, vai kādas vajadzības ir, kuras ir jāizpilda. Nu, protams, runājamies. Dievkalpojumā bija šodien? Dievkalpojumā nebija, bet man ir šāda grāmatiņa. Ko tu pati? Dievs viņa, un es padziedāju klausītājiem, saviem sirdraugiem un draugiem. Un vēl bez šitām dziesmiņām vēl daudz cits. Es ļoti mīlu muziku. Man ļoti patīk, un mājās arī klavieres un viss tā kā nākas. Diena aizrit strauji, un klāt ir laiks atvadīties no sociālā aprūpes nav mēmeli, iemītniekiem un tiem cilvēkiem, kur viņi dzīvē mēģina ienest prieku, mieru un gaismu, un kaut nedaudz mīlestības, sajūtas, ka viņi kādam ir vajadzīgi šajā lielajā un bieži vien tik vēsajā pasaulē. Vēl tikai pārmajam dažus vārdus ar centra direktoru Mārīti Grigānu, kurai kopā ar savu kolektīvu izdodas sapņot un arī realizēt lielus un labus sapņus. Katram gribas dzīvot skaisti un skaistā vide un sakoptā vide un man ļoti gribētos, ka viņam ir šī būtu patīkami, ka viņi jūstos tā kā mājas.
tāpēc es domāju, tāpēc rodas tā enerģija un gribēšana sakārtot visu, kad viņi tiešām jūstos labi šeit, kad domātu tā, kad īsta māja šeit un skaisti un sakops un viss viņam ir pieejams un viņi būtu laimīgi šeit. Jums izdodas, jūs jūtat, ka tie cilvēki, teiksim, kad viņi atnāk pie jums, ka kaut kas mainās viņos esot šeit? Es domāju, ka jā. Īpaši tad, kad kādu brīdi mani šeit nav un kad es parādos šeit, tad visi priecājas, skrien priekšā un priecājas un laimīgi un noilgojušies. Un es domāju, ka jā, kad viņam patiek šeit, patiek vide, patiek darbinieki, kurie šeit strādā. Un es domāju, ka viņi jūta šeit ļoti labi.